Viņš piedzima valkā, bet tagad dzīvo Berlīnē. Oje, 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 viņš dzīvo Berlīnē, netālā nākotnē. Oje, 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 viņš tagad dzīvo apmēram 2025. gadā. Bet šodien viņš ir šeit, no nākotnes. Viņš ieradās pats, nevis tāpēc, ka tika piespiests vai sists. Dāmas un kungi, aplausi Krists! Nav dziedājis, ja man nebūtu draudzene. Ja man nebūtu sieva. Redzi? Nekad nav tā kā kārtībās. Nu, viss dzīvē ir iespējams. Jā, sveiki, mani sauc Krists. Un kā jau tika pieteikts, es šobrīd dzīvoju Berlīnē. Un esmu tur jau pēdējos 3 gadus. Un gluži es domāju, ka ļoti daudziem citiem, un es drīzāk arī jums savā dzīvē, ir tā, ka kamēr es nonācu līdz savam karjeras ceļam, kurš pavisam noteikti vēl nav beidzies, bija daudz un dažādi līkloči, bet varbūt es iesākšu ar to, ko es daru šobrīd. Un kāpēc mana dzīve pārsvarā paiet 2025. gadā un kaut kur pa vidu. Tā. Tātad es strādāju stratēģijas aģentūrā. Stratēģijas aģentūras, tās ir aģentūras, kuras palīdz citiem uzņēmumiem plānot ilgāka termiņa darbības. Un mans amats ir stratēģiskā dizaina un inovāciju konsultants. Dizaina, tas nozīmē, es neveidoju lietas, kas izskatās skaisti un smuki un netaisu grafiskus mākslas darbus, es mēģinu izveidot tādēļ taciņu līdz šim 2025. gadam tādiem uzņēmumiem kā Porsche, Bugatti, Volkswagen, Audi, IKEA un vēl daudziem citiem, kuri varbūt vairāk pazīstam Vācijā, bet es domāju, ka šie nosauktie arī pavisam labi zinām šeit. Un ko tad dara konsultants? Konsultants ir tāda savā ziņā interesanta profesija, jo tā sniedz man iespēju būt darbā daudzās un dažādās firmās, bet tā īsti nekur. Kaut arī es esmu strādāju ar šīm firmām, man tādēļ nav jābūt viņu algotam darbiniekam, kas ir super interesanti, jo tas man ļauj redzēt ļoti daudz un dažādas lietas. Un otra daļa ir šis inovācija konsultants, tas nozīmē, man ir jāmēģina palīdzēt šiem uzņēmumiem atbildēt uz viņiem kritiskiem jautājumiem par to, kā viss skatīsies nākotnē pēc 5-10 gadiem, un ko viņi var darīt šodien, lai, tā teikt, uzņēmums arī pēc šiem 5 gadiem pastāvētu, jo varbūt arī nedaudz sērīgi, bet, teiksim, jautājums jums, cik no jums šobrīd kabatā ir Nokijas telefons? Kāds var pacelt roku, kādam ir Nokijas telefons telpā? Man ja? Viens. Viens Nokijas telefons. Redziet, Nokija bija ļoti labs piemērs šiem uzņēmumiem, un tieši tāpēc, kāpēc man ir darbs, jo pirms 10 gadiem Nokija bija pasaules lielākais telefonu ražotājs, un šobrīd viņi praktiski neeksistē, un vārds, Nokijas vārds pieder nevis Somijam, bet Ķīniešiem. Un tas bija ļoti labs pamošanās. Tā teikt, modinātājs lielajam uzņēmējiem par to, ka ir laika domāt par nākotni. Tātad, kā es nonācu līdz savai profesijai? Varētu teikt līdzīgi kā miks, bet man bija vēl šķiet, ka daudz vairāk un dažādi soļi. Es esmu pieļāvis jebkuru, kā man teiktu, mamma, mana skolotāja vislielāko kļūdu vienmēr, jo izrādās, ka 18 gados izvēloties karjeru, nevienmēr var būt droši par to, ka tas arī garantēs tev, ka tu tur varēsi 20, 30, 40 gadus strādāt, pēc tam aiziet pensijā un viss būs labi. Visdrīzāk tā nenotiks, jo, ja mēs skatāmies uz statistiku, tad apmēram vidējais laiks pavadīts vienā darba vietā mūsdienās ir 3 līdz 5 gadi. Tāpēc varbūt nelielas padomas jums, nevajag satraukties par šo izvēli, viņi nav tik galēji kā nekas. Bet kā es līdz tam nonācu, bija pavisam vienkārši. Mani vienmēr interesējušas tehnoloģijas. Un, protams, ka dzīvoju tādā mazā pilsētā kā Valka,
un klausoties savos vecākos un klausoties, klausoties skolotājos, kuri bieži vien solīja to, ka es rakšu grāvjus, un tev bieži tiek sniegt informāciju, kur varbūt būs neatbilst patiesībai. Nākošais padoms, klausīties viņos mamās un tētos un skolotājos ir ļoti labi, bet vienmēr vajag arī domāt par to, ka viņi dzīvo mazliet citā laikā kā jūs. Kā to izmantot, tad to parunāsim mazliet vēlāk. Un jā, es atgāju studēt, jo vajadzēja taču mācīties augstskolā, jo, ja tu nemācies augstskolā, taču viss būs slikti. Vajadzēja mācīties augstskolā, tāpēc es atgāju studēt uz Latvijas Universitātes ekonomikas fakultāti, starptautiskos starptautiskās ekonomiskās attiecības. Un 4 gadus vēlāk uzsāku darbu kā tulks seriāliem. 3 gadus tulkoju seriālus, kas bija lieliski un bija izdarīt tulkot Game of Thrones un redzēt sērijas vienmēr vienu dienu pirms viņas tika rādītas televīzijā. Es biju ļoti, ļoti grūti nestāstīt, kas notiks seriālā. Un kā jau tie līkloči, to tiek visam dīvainos veidos un uz katram ir dažādas prasmes. Es kopš 16 gadu vecuma rakstīju blogu, ko tajā laikā vēl neviens par blogu nesauca. Tā bija dienas grāmata, blogs kā vārds vēl vispār neeksistē. Un parādījās jauna profesija, kas saucās sociālo mediju administrators, jo redzēt, līdz 2007. Gadam arī Facebooks vēl neeksistē. Tātad, ja es būtu 20. Klasē vēlējies izvēlēties karjeru sociālo mediju administrators, tas nebūtu iespējams, jo A, draugi tikko bija parādījušies, un šāda profesija neeksistē, un prasmes nebija vajadzīgs. Tāpēc varbūt nākošais padoms, vienmēr domājot par to nevis, kas ir jūsu karjera vai kas būs jūsu profesija, bet domājat par to, ko jūs varat iemācīties un kāds ir jūsu prasmes. Un jā, nonācu līdz sociālo mediju administrēšanai pāris gadus darīt to, līdz sapratu, ka patiesībā arī šī profesija man nav būs piemērota, un man tomēr interesē vairāk tehnoloģiju puse. Un tad es izdomāju, ka es taču varētu studēt vēlreiz. Man nav jāsamienās ar to, kas esmu izstudējis. Un vienkārši pieteicos studijām Dānijā, jo varbūt kā daži no jums varbūt zina, varbūt ne, Dānijā studijas ir bez maksas. Un pieteicos studijām Dānijā, kur es izmācījos vēl vienu bakalāru. Starp citu ļoti labs padoms, studiju punkti, ko jūs vēlāk iegūsiet studējot, viņus var pārnest līdz ar to, lai iegūtu vēl vienu bakalāru, bija jāstudēt tikai viens gads. Un es izstudēju uzņēmējdarbību un inovācijas. Un tajā brīdī, kad šīs studijas tuvojās beigā, man bija uzdevums meklēt prakses vietu. Es domāju, ok, ko es zinu un kādas zināšanas var izmantot, lai atrastu maksimāli labu prakses vietu. Un tad es atcerējos, ok, bērnībā es runāju vāciski, tāpēc varētu izmantot vācu valodas zināšanas, es runāju arī angliski. Es esmu strādājis ar tehnoloģijām kā sociālām mediju cilvēks, tādēļ man arī visai labi izpratu par to, kā uzvedās un ko dara cilvēki. Es esmu studējis ekonomiku, no kuras es atceros visai maz, bet nu pamata konceptus atceros, un arī inovācijas šajā Dānijas augstskolā. Un izmantojot šo, es vienkārši izsūtīju 50 e-pastus uz Vācijas dažādiem uzņēmiem, kas strādā ar firmām, kas man interesē, un ticēt vai ne, iegūt 5 no šīm prakses vietām, līdz ar to visam negaidīti, mēģinot šaut visās iespējamos virzienos, beigās es nonācu labākā pozīcijā kā diela daļa šo uzņēmumu, jo man bija jāatsaka 4 no viņiem, un pavisam negaidīti es biju tas, kurš varēja izvēlēties savu karjeru. Un jā, pēdējos 2 gadus man ir tas prieks braukāt apkārt pasauli, redzēt daudz liels uzņēmumus. Diemžēl man nav Porsche vēl, cerams, mēs mēģinām pierunāt vienmēr Porsche, lai viņi mums iedod automašīnu, lai viņus varētu labāk saprast, bet viņi to nedara. Bet jā, pēdējos 2 gadus es esmu šis inovācija konsultants Vācijā. Bet laikam tas nākošā lieta ir tāda, ka arī mans karjeras ceļš vēl beidzies, un es nevitīgi domāju par to, kā tas turpināsies un kas notiks tālāk. Pirms es beidzu stāstīt par to, ko es aptuveni daru, un jūs noteikti uzdodiet jautājumus, jo man pašam arī ir bieži grūti pastāstīt, ko tieši, kā izstāst tieši mans darbs, bet vieglāk atbildēt uz jautājumiem, kas, teiksim, kāda izstāst man diena. Un
Tad, ko es gribētu iedot līdzi, viens ir tas, ka ir vieglāk nekā liekas. Es atceros, ka kad es uzaugu savā mazajā pilsētā, man likās, ok, lielākais, ko es varu sasniegt, ir Rīga, vai lielākais, ko es varu sasniegt, ir varbūt uzņēmumi, kuros strādā man draugi un paziņas, bet patiesībā pasaule ir ļoti, ļoti maza. Un ir svarīgāk apraust to, ko tu vēlies darīt vai ko tu gribi apskatīties, jo nekas neviena no izvēlēm nav galēja. Ir svarīgi apskatīties, ko tu gribētu darīt un vienkārši šos cilvēkus uzrunāt. Un ticēt man, cilvēki ir ļoti, ļoti izpalīdzīgi, daudz izpalīdzīgāki, kā mums liekas. Tīri varbūt neliels apsvērums jums pašiem uzrakstīt e-pastu, lai, piemēram, strādātu vietējā laikrakstā, vai uzrakstīt e-pastu prakses vai vidusskolāju programmai, piemēram, ko piedāvā Microsoft, Google vai arī Latvijas lielie uzņēmumi, Telekom un tā tālāk un tā joprojām, aizņem precīzi tik pat daudz laika. Tātad viens no pieteikumiem, ja jums kaut kas interesē, vienkārši rakstiet, prasiet, dariet. Nākošais ir apzināties, ko jūs jau protat. Bieži vien mums liekas, ka nu jā, lai būtu programmētājs, taču ir jāzina matemātika un tā tālāk un tā joprojām, bet patiesībā ir tā, ka ja mēs paraugamies mazliet dziļāk un pavaicājam šiem cilvēkiem, kas to dara ikdienā, ir iespējams atrast daudz un dažādas šķautnes dažādām profesijām, kuras mums varbūt šeit interesantas un atrast vietu sev. Vēl ļoti svarīgi klausat vecākus un klausat skolotājus, bet nepaļaujoties pilnībā uz to, ko viņi mums saka. Ņemiet to kā veselīgu padomu, bet kas ir vēl svarīgāk, ejiet drīzāk pie viņiem proaktīvi, tātad ar pašu interesi, ar to, ko jūs esat izpētījuši. Ja jums, piemēram, gribas pārliecināt, nezinu, mammu vai tēti par to, ka es gribu kļūt par lidotāju, tad varbūt ir svarīgāk vispirms izpētīt, kā kļūt par lidotāju, un tad iet ar šo informāciju pie mammas un tēta. Nevis iet pie mammas un tēta, prasīt mammu, ko tu domāji, es kļūšu par lidotāju, jo viņiem visdrīzāk ir pilnīgi nekāda nojausma par to, kā kļūt par lidotāju. Ļoti, ļoti svarīgi. Un pats pēdējais, varbūt, arī beigas nav beigas. Esiet drosmīgi, jo neviena no izvēlēm, ko jūs dzīvē veiksiet, nav galēja, pat ja tā gribētos. Tas nozīmē, ka bieži vien ir tā, kā es teicu, 3 līdz 5 gadu vienā darba vietā, visdrīzāk jūs dzīvē mainīsiet karjeru vismaz pāris reizes. Jautājumi? Ir jautājumi, kur šitais te kuks varat mēdāties, ir kādam kaut kur? Vienat. Meitenes uzmanīgi, es mētu jums ķēru, jūs varat dot tālāk. Rekur ir jautājumi, es aizkurēju. Varu uzmest to pamīlu, vai visi tevi? Aizstādās augulēt. Nē, pieliek pie mūtas klāt. Melnais. Jā. Kāda ir tās mani darba diena? Es atnāku uz darbu un piemēram mums ir teams un klients Porsche, reāls gadījums. Ir uzdevums mums jautājumu ir izaicinājumu, un šie izaicinājumi parasti nāk trīs dažādos veidos. Vai mums tiek uzdodas jautājums, kāda izskatīsies nākotne par tēmu XY, piemēram, kāda izskatīsies automašīnu tirdzniecība pēc 10 gadiem, vai šajā gadījumā bija Porsche mums prasīja, ok, mums ir šāda tehnoloģija, mēs spējam mērīt berzi riepām, kas ir ļoti forši, jo mūsu zinātnieki nenormālā sajūsmā, bet mums nav ne mazākā nojauta, kādā veidā šo produktu attīstīt tā, lai cilvēki tas interesētu. Un tad mēs dodamies pie potenciāliem Porsche klientiem un sākam pētīt, kas varētu būt, kāda varētu būt pielietojuma šādām tehnoloģijām. Piemēram, viens no risinājumiem šajā gadījumā bija par to, ka Japānā, ja tā ir zemestrīce notiek,
Tad apmēram 10-9 sekundes pirms šī zemestrīce ir sākusies, visi cilvēki saņem uz telefoniem īziņas par to, ka tūlīt būs zemestrīce, jo 10 sekundes var glābt dzīvību pūstošiem cilvēku. Un mūsu viena no idejām bija tāda, ka ja katra mašīna, kas atrodas uz ceļa, spētu mērīt vibrācijas ļoti, ļoti mazajos apmēros, tad mēs iespējams varētu paaugstināt šo te šo sagatavošanās laiku, varbūt uz sekundēm 20. Un praktiski tāda ir mana darba diena, kad mēs izdomājam, kas varētu būt un izpētām, kas varētu būt šis nākotnes solis. Tad mēs sagatavojam dokumentus par to, kāds varētu būt ceļš līdz šīs idejas ieviešanai. Un kā nākošais solis ir, mēs dodamies pie firmā. Šīs firmas mums dod sadarbības partneri. Sadarbības partneri ir cilvēki, kuriem ir reāli prasmes, zināšanas un spējas, ko tādu ievies dzīvē. Un mēs ar viņiem pavadām turpmākos mēnešus šādu ideju realizāciju. Jā, tāda ir aptuveni mana darba diena, darba nedēļa, darba mēnesis. Daudz domāt par to, kas varētu būt un kāpēc, un ko varētu kā izmantot. Tātad, kādas bija tās jūsu lielākās bailes jūs šajā karjeras ceļā un kā jūs tikāt tam pāri? Man šķiet, ka lielākās bailes bija 12. Klasē par to, ka tev visu laiku teiks par to, ka nu, tev taču ir jāizdara karjeras izvēle, jo kā tad tu savādāk dzīvē sasniegs visu to, ko tu vēlies sasniegt, un paskaties, ko teiks citi, un paskaties, ko teiks kaimiņi, un kā tad būs tā, ka tu tagad septembrī nedosies studēt, ja visi tavi draugi dodās studēt. Ļoti daudz tieši tas, ka šķiet, ka bailes bija tās, ko man bija radījusi sabiedrība. Jums arī, es pieņemu, ka jūs esat pilnīgi jau cits pasaules iedzīvotāji, kā es biju pirms gadiem 10, kad pabeidz augstskolu, jau 12. Par to, kad kā tā būs, ja, kas tā būs, ja nu būs. Bet patiesībā lielākā atklāsme bija to, ka nekas jau nebūs, kad ir svarīgi izvēloties augstskolu, izvēlēties to pareizi iemeslu dēļ, un tas, ko saka citi, nav pareizi iemesls. Pareizi iemesls būtu, es ieteiktu jums apsvērst to, ko es varu iemācīties, ko es no tā iegūšu, un tieši iegūšu prasmi ziņā, nevis ko es iegūšu par grādu, jo, ja varbūt agrāk vecākiem pirms gadiem 20-30 tiešām un skolotājiem bija tāda sajūta, ka, nu, ja es esmu kļūst par lauku tehniķi, tad es būšu lauku tehniķis visu mūžu, nemžēl mūsdienās tā nebūs, kas varbūt padara mūsu karjeras izvēles grūtāk, bet tajā pašā brīdī arī tām ir mazākas sekas līdz ar to. Šķiet, ka tajā brīdī, kad sakot, kad ir atļauts riskēt un ka no tā nekas nenotiks, ka jūs no tā nenobeigsieties, no tā badā nenomirsiet, šāds risks nepastāv, ir daudz vieglāk dzīvot un gulēt. Ceru, ka palīdzēju. Vai tu vari pastāstīt kādu smieklīgu gadījumu ar savu darbu? Es bišu pazīstu Kristu. Un, tu man vienreiz kaut kā stāstīji par Berlīnas dzelzceļu vai Vācijas dzelzceļu un par kā jūs atrisinājāt to, ka vadība prasīja tur inovācijas un te jūs tur kaut kur viņus vedāt. Un vai tev ir kaut kāds tāds stāstīšs vai cits stāstīšs smieklīgs? Es tevi cenšos atcerēties no viņas stāstījums. Ar staciju. Ar staciju? Ar staciju. Ka viņi tur nebija bijuši. Ka viņi tur nebija bijuši. Jā, tevi atcerējās. Jā, daudz kas bija, bet kā tas var būt, kad kaut kāda aģentūra palīdz lielām firmām, vai ka lielās firmas, kuras ir šajā pasaules tā kā lielie vadītāji, vai te viņi nav gudrāki par visiem pārējiem.
Un nē, nav, jo bieži vien viņa lielākā problēma ir tā, ka viņi ir pārāk lieli. Ja mēs, piemēram, padomājam par Volkswagenu, viņi atrodas vienā pilsētā, kurā ir 120 tūkstoši iedzīvotāji. Šo ir pilsēta saucās Wolfsburga, un no 120 tūkstošiem iedzīvotāji 90 tūkstoši strādā uzņēmumā. Tātad, un tas ir tikai tajā vietā, viņi visā pasaulē, tātad mēs jāvienās, ka viņi mēģina žonglēt 500 tūkstoši darbinieku, piemēram. Un reizēm gadās tā, ka tiek aizmirsts par darbiniekiem, un tiek aizmirsts par veselām nodeļām. Nu, kāds to noteikti zin, bet katrā gadījumā viņi ne tie cilvēki, kuriem tas būtu jāzina. Tā, mums bija dots uzdevums. Kāda izskatīsies nākotnes pieredze, es nezinu, kā izskatīsies tas brīdis, kad tu iekāp vilcienā? Un vai mēs varam kaut kādā veidā šo brīdi padarīt labāku? Mēs teicām, ok, nu vispirms dosimies, ņemsim tātad, tur bija visi šo nodaļu vadītāji, mēs teicām, ņemsim jūs pie rokas, man liekas, būs ļoti labi, aiziet uz staciju. Jums jāspēr to, ka vienā brīdī, kad tu esi pietiekami liels šefs, tu vairs nebrauc ar vilcienu, kaut arī tu strādā, teiksim, Latvijas dzelzceļā. Tas nozīmē, ka nav cilvēkiem saprastojums par to, ko nozīmē braukt ar vilcienu, kaut arī tu vari šo uzņēmumu. Mēs devāmies uz staciju, un viens no priekšniekiem paziņoja, interesanti, mums ir velonoma un stāvlaukumi. Es pat nezināju, ka vispār kā stāsts eksistē, un nezināju neviens no viņiem. Tas nozīmē, ka visdrīzāk uzņēmumā kaut kur sēž 20 cilvēki, un pēdējos 2-3 gadus rīko un organizē šo stāvlaukums un velosipēdus, par kuriem uzņēmuma vadība pat nav ne mazākā nojauta, kur eksistē. Un tieši tāpēc ir vajadzīgs mans darbs, jo mans darbs nav zināt vairāk, kā viņi zina. Mans darbs ir vienkārši paskatīties uz lietām ar svaigu aci un pateikt, a, jūs esat domājuši tās? Tad cik mēs varam ātri izmēģināt vienu tipisku darba lietu, ko mēs izmantojam, lai cilvēkiem apmēram pastāstīt, kā mēs varam palīdzēt. Ļoti bieži mums atnāk uzņēmums un saka, un šis būs tāds uzdevums jums visiem, jūsu izaicinājums ir uzbūvēt tiltu pāri upē. Lūdzu, atsūtiet mums 10 iespējamos risinājumus. Piemēram, kas varētu būt, kāds varētu būt risinājums, ja tev ir šāds uzdevums, uzbūvēt tiltu pāri upē? Jā, bet tev vajag 10 dažādas izcinājums. Tātad, ko mēs varam darīt? Mēs varam uzbūvēt pontonu tiltu, mēs varam uzbūvēt dzelzs tiltu, dzelzceļa tiltu, mēs varam uztaisīt panču tiltu, un beigās tev ir 10 dažādi tilti, un tad viņi izdomā, ok, mēs celsim panču tiltu. Kad mēs ejam uzņēmumā, mēs viņam uzdodam citu jautājumu. Viņi saka, mums vajag uzbūvēt tiltu, mēs pasam, kāpēc jums vajag tiltu? Kāda varētu būt atbildi? Lai tiktu pāri, tieši tā sakam, ok, tāpēc jūsu uzdevums ir nevis uzbūvēt tiltu, bet tikt pāri upē. Un ja es jums tagad uzdodu jautājumu, jūsu izaicinājums ir nosaucēt 10 veicus, kā šķērsot upi. Ar trosi. Ar trosi. Pārpeldēt. Kā? Tunēls, līdmašīna, kuģis, pārpeldēt. Redziet, atbildes ir daudz vairāk, bet ja tu 10 gadus esi vienā uzņēmumā, bieži vien ir tā, ka mēs redzam visu no viena punkta, un mans darbs kā konsultantam ir iet pie citām firmām, un mēģināt viņiem paskaidrot to, ka ziniet, ko uz lietām var paskatīties arī savādāk. Tātad, ja man prasīt, kāda ir mani īpašie, kāds ir mans īpašās spējas, laikam mans īpašās spējas ir nevis zināt kaut ko ļoti, ļoti labi, bet zināt ļoti daudz. Un vienmēr būt ieinteresētam un zināt, kā uzdot pareizos jautājumus. Jā. Paldies, ir Miks mani.